Esiet sveicināti labvakar, cienījamie TV4 un SportsCenters kom portāla skatītāji. OptiBet Hokeja līga iesāk februāri ar Hokeja kluba Prizmas un Olimfanta 2002. Noslēdzošo savstarpējo cīņu šajā sezonā. Turpinās jau spēle ar pretspruku no Olim komandas puses. Metiens no Asaleņķa arī nenonāk līdz vārtu rāmi. Tālāk jau Popovs vēlreiz met pa vārtiem un šeit veiksmīgi pielabo Alberts Cirsons metienu no zilās līnijas. Izskatās gan, ka tiks skatīts video atkārtojums, dodas Eduards Odiņš skatīties. Jā, tā arī notiek. Nav vārti tiek būti līdz ar to, tiek ieskaitīti līdz ar to. Olim komanda ļoti ātri jau nospēlēt nedaudz vairāk kā 5 minūtes. Atklāja šodienas spēlē rezultātu. Aktīvi mēģināja Prizmas komanda jau arī paķemt, tomēr tur pateicoties pāris īsajām piespēlēm. Olim komanda jau gūst otros vārtus un precīzi šoreiz jau ir Leinieks, nu šeit visas komandas darbība jāatzīmē, jau sākot no savas laukuma puses tik tur pārvarēt šīs pirmais Prizmas spiediens un tālāk jau pāris īsas piespēles laukuma centrālajā daļā un Jošitams arī pa jau otro reizi šodien spēlē nākas ņemt ārā arī no saviem vārtiem. Lielas, viņš tur izvairās no Široko, tālāk jau atņemt tiek ripa, met jau apgriezienā Felbaums, tālāk ripa vārta priekšā. Prizmas komanda, nu lūk tā, pagaidām nepilns 5 minūtes vēl palikušas līdz pirmās trešdaļas beigām. Valters Afelbaums tiek līdz metienam, netiek nofiksēt ripa, tālāk jau gan tiek, nu un tur Danielu Riekstiņu būs diezgan grūti nostumt no vārtu priekšā. Un šeit jau var sanākt bīstam divatā pret vienu aizsargu devās Olim komandas spēlētāji. Un šeit Edijs Brahmanis tomēr pēc ļoti daudzām sakritībām, atsitieniem, kaut kādām neloģiskām ripas nonākšanām. Kaut kur, viss kaut kur tomēr tiek pie ripas, arī Krūklīds līdz ripai neaizsniedzās un nusietīsimies atkārtojumā, kas tad tur vēlreiz notika, lai saprastu, bet domāju, ka var arī kaut kādu kuriozu noskaņu šim golam, es domāju, piešķirt. Prizmas komanda tikmēr pārtver ripu, iespēja viņiem doties pretsbrukumā, saspēle, var arī kaut kas interesants sakot un ripa arī nenonāk tomēr vārtos, izskatījās gan tur. Izklausījās drīzāk, ka bija tur pieskāriens pret vārtu rāmi. Pirmais pretsbrukums pēc ilgākas pauzes no Olim komandas un lielisks vars nopauzē jau visu izdara, bet tomēr nedaudz pietrūks, lai gūtu vārtus. Dāvis trauk tālāk jau pirmais pie rīpas. Dubova māte tiek izdarīta pie spēlu zilo līniju. Pielabots metiens un atgriežas atpakaļ spēlē Prizma Kristers Bormanis. Pielabo Dubovu metienu vai arī piespēlu, lūkos mēs atkārtojumā, tas laikam varbūt pat nav vairs tik būtiski, un Kristers Bormanis samazina vārtu starpību par divām ripām, nu un tādējādi gūst arī savus kārtējos vārtus OptiBet Hokeja līgā, tomēr tur īsti nebija iemesla kokumā tik agresīvi darboties vārtu priekšā, arī tāds sitiens pa galvu tomēr tika izdarīts, nu un šeit Priede atrod ripu vārtu priekšā un 4 pret 1 kļūst rezultāts, nu jau sarūk pavisam Prizmas komandas iespējas šodien spēlē pacīnīties par punktiem. Saglabāti gan ripa tiek Prizmas zonā un šeit 2 pret 1 izgājiens un Alberts Cirsons otro reizi atzīmēs šodien spēlē protokolā ar gūtiem vārtiem. Rupja kļūda savā zonā Prizmas komandai un maksā tā viņiem ielaists vārds. Un Alberts Cirsons dodas jau saņemt komandas biedru apsveikumus. Trešo reizi šodien spēlē pārspēts ir Artūrs Krūklītis, milzīgs darba apjoms viņam, protams, šodienas spēlē. Spēle atcēlās, tādēļ arī Mago komanda tagad nedaudz ir izkritus no aprites. Bērziņš tikmēr gar vārtiem lielisks organizē vārtu gūšanas iespēju Riekstiņam. Tālāk Aleksejs Širokovs nokļūdās uz zilās līnijas. Pats gan šo te kļūdu arī izlabo. Alberts Cirsons tikmēr ar ripu lielisku piespēlu kombināciju. Metiens pujats 6-1. Viss kā pēc notīm un Prizma Olim komandas kapteins šeit. Nu, laikam jau vairs īsti nebija tiesīgs. Mēs garām vārtiem pilnībā pazaudēja vārts Krūklītis ar saraustību viņu šīs te vairākas piespēles. Nu, un tādējādi jau 6 gūti vārti Olim komandai šodienas spēlē. Negribās varbūt teikt, ka vājāks, bet ne tik meisterīgs, kā tas bija pagājušajā sezonā. Nu, un, protams, Mogo komanda pagaidām ir lielākie favorīti, bet šeit Aleksejs Popovs arī atzīmēs ar gūtiem vārtiem. Devās jau tur kārtējā pretuzbrukumā Olim komanda skaidriskajā pārsvarā un guva savus vārtus. Tagad jau Aleksejs Popovs.
cīņa laukuma vidusdaļā. Tālāk gan Širokovs tur ripu savāca un Aleksejs Širokovs pret Kruklīti. Un Kruklīts tomēr nu, spēles noslēgumā šajā duelī ir pārāks. Nu, mums atliek apsveikt Olimp Venta 2002 komandu ar uzvaru.